Sveiciens video par kāzu otrās dienas rītu. Un kādēļ veido šo video, jo agrāk bija pieņemts, kad šis te kāzu otrās dienas rīts vēl ir pilns ar aktivitātēm, kad ir kopīga modināšana, kādas spēles, iepriekšējās dienas amatu izpildītāju apbalvošana. Un tātad šī otrā diena vēl kāzās bija diezgan piepildīta. Ja man tagad tā neiedzinoties, jo mēs būtu izņēmumi, ja man tā neiedzinoties jautā, vai vajag otrajā kāzu dienas rītā kādas aktivitātes, pilnīgi godīgi var pateikt, ka nevajag, jo viesi ir balējušies līdz rītam, viņi ir pagulējuši mazliet, ierodas uz brokastīm un nav tā, ka viņi ļoti sagaidītu, ka tagad nu, jūs vadīsiet viņiem kādas spēles un aktivitātes. Jūs, es domāju, ka jūs kā jaunais pāris būtu pilnvaroši to darīt kādam vakar vadītājiem, kurš paliek uz otro dienu vai vedējiem. Savādāk ir, ja jūsu ģimenes un draugu lokā tā ir joprojām pieņemts, kā tas bija agrāk, un ja viņi to gaida un viņiem tas ir īpašs piedzīvojums, jo protams, ka modināšana kāzās mēdz būt jautrs piedzīvojums. Apbalvošanas parasti notiek jau kāzu vakarā, un, jo amatus ļoti, ļoti reti, kad dala kāzās, bet jums ir tad varbūt. Otrajā dienā vēl mēdz būt no tādām aktivitātēm, bet to nevar noorganizēt. Tas ir, ja viesi to ir izdarījuši, kad viesi nozauga citiem viesiem dažādas drēbes, pakarina kaut kur augstu kokā vai pie sevis paņem, un tad viņas ir jāizpērk, un tad ir vesela tāda vismaz stundu ilga aktivitāte par to, ka kādam ir jādzied, jādie un jādara vēl kādas lietas, bet ja man jautāt, vai tas ir obligāti jāorganizē, tad es teiktu, ka ne, ja tas notiek pats no sevis, tas ir forši. Ja viesi paši no sevis tik ilgi palējās, kā vēl 8 no rīta, kādi 10 cilvēki, tad mēs gaišu gulēt un izdomā, jau tādā labā stāvokli izdomā, ka, mēs varētu modināt jauno pāri, ejam uz virtuvi prasīt katlus, pannas un zupas karotes, ar ko pa viņiem daudzīt, ejam dziedāt, modināt jauno pāri, un ja jūs viesi to darīs, nozīmē, ka jums arī būs pieejams, ja tāds lietas rodas paši no sevis, vai tāpat to mantu zakšana un otrā dienas izpirkšana, tad tas ir feini. Bet tā, ka jums to vajadzētu organizēt, ja vieno tā, ka jūs to ļoti, ļoti gribat, tad jums ir jāsorganizē tādā ziņā, ka jūs palūdzu saviem draugiem, lai viņi to darītu. Bet tā, ka to speciāli vajadzētu noteikt, nē, jo viesi ar prieku izbauda brokastis, atpūtu, kafiju vai augstu dzērienu, sēžot ārā uz terasītes vai iekšā vēsā svinību vietas zālē, tāpēc nav tā, ka jums obligāti kaut ko vajadzētu rīkot. Tad ko es vēlos vēl pie šī piebilst, kad latviešiem diezgan daudzās svinību vietās ir pieejams arī pirtis, un svinību vietas to bieži vien pat iekļāvuši izmaksās, ka tās nav papildus izmaksas pirts. Ja tās ir papildus izmaksas, jāreiknās to, ka jums salīdzinoši maz viesi ies pirtī, un ja jūs to ņemat, tāpēc, kad jūs domājat, ka visi viesi ies, tad nevajag, ja jūs ņemat, nedomājat to, kas gribēs ies, neies. Neies, viss kārtībā. Tad droši ņemiet papildus pirti, jo, ja jums būs pirts, tad viesi daļa. Bet, kā es teicu, salīdzinoši maz, bet būs, kas to izmantos. Ja cevišķi ir vēl tā kā kublis ārā, vai ir blakus dīķis, vai ir abi divi, tad būs viesi, kas to izmantos, un būs arī tādi, kas to izmantos, kas ir, piemēram, iepriekšējā dienā maz lietojuši, alkoholu vispār nav lietojuši, kas to izmantos jau diezgan agri, jau pirms brokastīm aizies. 9 no rīta. Vai vajag pirkt iepriekš kāzu naktī šādās vietās, kur ir tā pirts piedāvājumā? Protams, nevar teikt, ka nē, ja nu jūs visi esat pirts gājēji un alkoholu nelietojat, tad jums tas varētu patikt. Tomēr, ja mēs runājam par vairākumu gadījumu, tad pilnīgi noteikti kāzu naktī pirtī maz kas iet, jo viesi ballējās, lieto alkoholu, dejo, svin, un tas vairāk ir piemērots šeit otrajai dienai. Tad vēl par otro dienu, kad vairākumā svinību vietu ir ierobežots laiks, cik ilgi jūs drīkst uzturēties uz vietas. Lai nav tā, ka jūs izplānojat, ka jūs tur pavadīsiet līdz 2, 3, 5, un pēc tam izrādās, kad jums ir 12 jau jāizčekojās un jādodas prom, tātad precizēties svinību vietē, līdz cikiem jūs varat palikt un ar to arī
rēķinieties. Bet ir svinība vietas, kuras ņem tikai vienas kāsas nedēļas nogulē, un jūs otrā dienā drīkstat palikt, cik ilgi vien vēlaties. Tad jums vajadzētu arī savus kāzu viesus par to informēt, vai tas ir ielūgums, infokartiņa vai kā savādāk. Kad būs šī te otrā diena, piemēram, līdz 3:00, un būs vai līdz 5:00, un būs pirts, un būs pikniks pēc brokstīm, lai viņi ar to rēķinātos, lai no tā, ka viņi ir saplānojuši jau to savu otro dienu, un tikai tai dienā uzzina, kad nav tikai brokstis, ka ir garāk tā kāzu diena, un tad viņiem tā kā daļa dodās projām. Lūk, to es gribēju pateikt. Un vēl ir tā, ka ir svinība vietas, kuras piedāvā kādas sporta aktivitātes uz vietas. Tur jums ir tiešām tā rūpīgi jāizsver, vai jūs vēlaties dalīt tos viesus, lai viņas spēlē tās sporta aktivitātes. Un ja ir, tad vai tas ir kaut kādu ierobežotu laiku vai visu laiku. Jo es zinu, ka pāri reizēm sajūsmas tās, ka tur uz vietas ir volejbola laukums, viss, bet tā realitāte tā volejbola laukumā vai nu neviens neiet, vai tiešām tikai daži viesi, jo kāzas ir tāds specifisks notikums. Tai otrajai dienai, ja jums ir līdz 12, tad jums pietiek pilnībā ar brokastīm, un nav tā, ka es teiktu, ka vajag papildus kādas lietas, savukārt, ja jums ir garāk šis te laiks, ja, tad es ieteiktu, lai jums ir arī DJs un bārmenis ar kokteļiem, un te es gan stipri neizplūdīšu, tad jums būtu vērts noskatīties video no YouTube kanālā par 3 dienu kāzā, jo tur ir tas, kas tur ir tā daļa noderētu jums arī, ja jums ir 2 dienu kāzas, bet pagarināts, kad viņas nebeidzās 12, bet viņas ir pagarināts. Jo šim video tas galvenais bija uz pašā sākumā pateicu, ka principā daļa noteikti sākumā izslēdzu par to, kad jums nav no sevis nekas speciāli jādomā, ja vien jums nav sevis, ka jūs to tiešām gribat otrajā dienā, nav jādomā ar domu, ka viesi no manis sagaidīs, ka otrajā dienā ir kādas spēles, jo esmu bijusi tādās kāzās kā viesas, kur otrajā dienā ir spēles un aktīvas, tieksim, stafetes vedēja saorganizējuši, jo viņiem ir sajūta, nu, ka tas ir tā kā pienākums, un tad viesu pienākums sajūta tā, ka mums kā pienākums jāpiedalās stafetē, nu, jo nav tā, ka kāds baigi otrā dienā 10. no rīta grib skriet līdz krēslam un bumpēt balonu ar dibenu uz pumpja sēžoties, nu, tā gluži nav. Tā kā izvērtējiet tos uz viesu, jo varbūt jums būs tāda viesa, kur to vēlēsies, un kad jums vajag kaut ko tādu iekļaut, bet ja mēs runājam tā kopumā par kāzām mūsdienās, tad droši varat atslāpt un otrajā dienā vienkārši baudīt rītu un atpūsties. Tas arī viss, lai jums skaistas kāzas, un katrs mirklis, gan sākot ar kāzu rītu pucēšanos, gan otrā dienā atvadoties no viesiem, katrs mirklīts ir bijis īpašs. Atā!